Re, viss ēters ir te! Rīgas zooloģiskajā dārzā mitošais ziemeļbriedis Elmo šajos Ziemassvētkos šķīries no saviem varenajiem ragiem. Sverot ragus atklājies, ka tie ir precīzi 7 kg smagi. Pēc ragu nomešanas Elmo pierē palikušas brūcītes, bet drīz jau būs redzami jauno ragu aizmetņi. 9 gadus vecajam Elmo šie un, iespējams, arī nākamgad izaugušie ragi būs varenākie viņa mūžā, jo 9 līdz 10 gadu vecumā šie dzīvnieki sasniedz spēku. Pilnbriedu.